Par kādiem vēsturiskiem notikumiem un latgaliešu raksturu iezīmēm vēstī neuzkrītošs akmens ar piemiņas plāksni, kas atrodas netālu no Jaunslabudkas pareizticīgās baznīcas Ludzas novada Brīgu pagastā. Kas ir Ludzas īgauni un kā tie ir saistīti ar Nirzas un Brīgu pagastiem? Plašāk par to stāstīsim 5. Latgales televīzijas raidījumā Latgales ciemi autoveikalam pa pēdām. Raidījumu skatieties otrdien 20. Oktobrī 13.30 kanālā Rīga TV 24 un 18.30 kanālā RTV Virzemes apraidē Latgalē.